Vai Rīgas Dinamo ar komandu uz Viļņa? Tāpat kā Latvijas futbola izlases un Vefrīga basketbola klubs čempionīgā. Latvijas sportā viss ir sakārtojies. Visas komandas uzvar. Pēc valsts svēta, ka nāk hopiņā Vefiņš uzvar, vai ne čempionīgas zāģu sēriju norāva no Dinamo uzvar Latvijas futbola. Es tik teicu, patriotiskā nedēļa. Jā, vat vai ne? Kaut kas svētki būtu ilgāk. Tikai viena nedēļa gadā. Back to reality. 19. novembris. Visi 19. novembrī izslēgs tā kā ar gaismu, jo mēs ierakstam pirms Rīgas Dinamo un Maskavas Dinamo spēles izbraukumā. Rīdznieki sāk tagad tūrīt pa Krieviju. Mēs varam arī Maskavas Dinamo piemānīt, varbūt. Ko mēs nevaram piemānīt, ja vārdsargs ķer? Būsim godīgi. Ja vārdsargs ķer, tad daudz ko var piemānīt. Jā. Tad arī vēl švakāks komandas var kaut ko piemānīt. Arī taisnība. Labi par vārdsargiem. Tātad pēdējā spēlē uzvarējām Kun Lun, Red Star. No Pekinas, kas bāzējās mitišķos laikam, ja? Jā. Viss kārtībā, okei. McIntyres stājās vārtos. Ātri ielēja divas rips, tika nomainīts. Mēs droši vien jau viņu tāpat vēl redzēsim. Viņš aizlidoja. Nē, protams, tagad, jā, tas jau nav tā viena spēle, nav viss, bet zinā. Ja mēs Lazušinu redzējām trīs spēles, tad es domāju, mēs McIntyre arī redzēsim vēl. Tagad jautājums, vai viņi tiešām uzreiz metīs tagad, jo iepriekšējā spēle parādīja to, ka viņš nebija gatavs arī iesildoties. Edžuma saiks, man blakus stāv, un viņš visu laiku skatās to varoči. Viņš skatās, saka, nav labi. Nav labi, viņš saka, izskatās bišķi kaut kā jocīgi. Nu, operators Daugavonaks tieši to pašu teica. Izskatās jocīgi. Nu, un tā arī bija. Diezgan tā, nu, varēja jūs, ka viņš nav ādā. Zini, 8 mēneši cilvēks nav spēlējis, viņš ir atbraucis ar Covidu. Viņš ir izslimojis, viņš sāk kaut ko trenēties, kaut ko darīt. Kaut kas sanāk, kaut kas mūžā spēlē uz lielajiem laukumiem, starp citu, kurā arī savu specifiku, un viņš vienkārši pazuda jau no pirmās minūtes. Un tad visa pārējā komanda reāli sāka trīcēt uzreiz pēc tiem pirmā gola jau. Mans principā jau sākot spēle cilvēks, ka tur kaut kas nebūs kārtībā. Un tieši tāpēc tik ātri arī Pēters viņu nomainīja. Un te man liekas arī stulbi tas, ka nu, bija jāliek gaļīmos jau no paša sākuma. Viņš taču bija reāli labu spēju sēriju sācis aizvadīt. Nu, tev vārdsargs līmenī. Ja vārdsargs ķer, tev vārdsargs ķer. Tā kā Edža Lūsiņš saka, vārdsargs ķer un vārdsargs liek vārtos. Nevis tu mēģini miksēt darīt. Bet zinkārši, ko tur droši vien jau domāju arī uz priekšu par šito izbraukumu tūru, kas tagad ir. Man liekas, labāk to pravierku uztaisīt vārdsargam ir savā laukumā. Bet vai nu tu viņu ieliec pret Kun Lun Redstaru, kur tev ir obligāti jāņem, vai tu ieliec viņu pret automobilistu loķeni? Pirms tam? Nē, vai, nu, ja viņš nebija gatavs pret Kun Lun, pret automobilistu, viņš vēl mazāk būtu bijis gatavs. Bet tagad pret, nezinu, Maskavas Dinamo vai pret loķeni vienalga tālāk, tev ir komandas, pret kuru ielikt. Un tev ir jābūt arī drošam, ka vārdsargs ir gatavs. Nu, ja tev iesildoties, viņš nebija gatavs, nu, tad tur bija kaut kur tā sajūta, ka kaut kas nav kārtībā. Labi, tas, ka Edgars Masaļskis no malas var pateikt, ka vārdsargs nav gatavs, tas ir viens, bet ja to pasaka arī operators, tad es domāju, ka Skudram arī tas varbūt bija jāredz un nebija jāliek McIntyres vēl iekšā. Lai gan tikai tu jau nevar pēdējā brīdī veikt izmaiņas, vai ne? Jūs taisi iemetienu un... Tā, bet jau uz spēles sākumu, ja tu esi protokolā ierakstīs. Bet zin, vārdsargam slīdas saplīs. Man liekas, ka jā, varēja, protams, bez tiem vārtiem. Viņš pat pasīvi nospēlēja abās epizodēs. Otrajā epizodē viņš vispār pazaudēja gravitāciju. Otrajā viņš pazaudēja ripu, viņš vienkārši pazaudēja sporta veidu. Viņš pazaudēja sevi. Viņš pazaudēja sporta veidu. Tā izskatījās. Bet pirmajā ripā, pirmajos vārtos tā ripa no aizvārts nonāca vārtu priekšā, un tur jau neko. Tur bišķiņ vairāk, man liekas, aizsargu vainīgi nekā. Jā, bet tur ir tas moments, kurā pozīcijā viņš atdās, cik dziļi vārtos šajā situācijā. Vai ne? Kā var nospēlēt agresīvi. Un tur ir tas, ja tu nejūties droši, tu nespēlē agresīvi. Vai ne? Tas pasīvāks, tu esi iekšā, kad nejūties, tā kā mēģini skatīties, gaidīt, kas notiek. Tur viņš uzreiz agresīvāk būtu. Jo tajā brīdī, kad Kun Luns aizgāja 2-1 priekšā, likās pļāvins. Atkal. Nu nebūs, jo likās, ka viss tā nedroši ir. Bet cik nomainīja vārdsargu, jā, nomainīja vārdsargu, Gaļīmos pāris rips paņēma un spēle uzreiz pamainījās. Vai ne? Uzreiz pēc visu komandu kā izskatījās. Uzreiz komanda izskatījās citādāk. Uzreiz bija forša spēle. Bet zin kā par McIntyre, nu viņš sev iepriekš ir parādījis kā forša varočīgs. Zin kā viņam bija statistika, tagad viņš Amerikas hokeja līgā nomainīja komandu. Viņš bija uz Viļņa. Nē, nav nemazākās no jums. Tas bija, viņš, ko viņš tur nomainīja, no Utica aizgājis Binghamtons Devils. Un pirmās četras spēles, viņš četras spēles tikai nospēlēja Devils, tad bija pandēmija.
Tāda pirmā spēle, debijas spēle viņam Binghamtonā 1. Marts 36 atvērīt metienu no 36. Nākamā spēle pret Phantoms 34 no 35. Nav slikti, vai ne? Trešā spēle 27 no 27. Divas sausās trīs spēlēs un pēdējā spēlē arī uzvara, bet divi ielaist goli no 33 metieniem. Nav slikti, ne? Principā meržļieki instāti. Noķēra līmeni, vai ne? Noķēra līmeni. Nu, tam vārds ir, viņam ir iekšā, bet viņam ir jānoķēra laba spēle un laba sajūta. Un neit sazin, kāds viņš ir emociju cilvēks. Bet tāpat visticamāk, viņš tagad vienā spēlē izbraukuma tūrē tiks ielikt vārtos. Obligāti, obligāti. Tu gaļīmo var nevar nosist tajā izbraukumā. Vai kādu, kas spēlē. Iespējams, pat šodien. Nē, nē, vajag nē, pēc šodien, uzvaras vajag vilkt nē, tālāk. Vajag vilkt tālāk. Jāskatās tālāk, jāskatās tālāk. Un pēc tam ir lokomotīva, un tad ir otrā iespēja ar kunluniešiem. Jā, tā spēle notiek. Un gaņam, ka notiks. Tur jau arī kovids viņiem sāk plosīties. Trīs hokejas. Kas ir jocīgi, viņi dzīvoja Krievijā visu laiku, viņiem tikai tagad kovids tur kaut kas ņemās. Nu, tad šeit atbrauc uz slikto Latviju un Somiju. Ā, nepareizie testi. Nepareizie testi, droši. Nepareizie testi. Kur viņiem uzrāvās? Vai arī testiem viņi jau Rīga? Noķēra, zin kā mums augtie procenti. Mums jau tagad slikti ir. Viņi noķēra Rīgā vai Helsinkos tos testus? Noska Rīgā viņi noķēra viņus. Nu, pagaidu pēc spēles. Nu jā, es saprotu, ka viņa nākamajā dienā vispār vēlāk izlidoja no Rīgas arī. Nu viņa aizkavēja, jā, viņa Rīgā aizkavējās. Jā, kāpēc aizkavējās, droši vien, ka bija kaut kas jāsakārto. Jā, ierastā procedūra ir pēc spēles ļopena projām. Lidmašīna pazūdam. Jā. Pa nakti parasti nepaliek komandas. Kunlunds palika. Kunlunds palika, es saprotu, ka tikai nākamās dienas vakarā viņa aizlidoja šosot. Man kaut ko sūtīja cilvēku par 10:00 vakarā, bet... Nu tā, vai ne? Ir bišķiņ jocīgi, bet... Man atkal jādzīvo mīzienā, man ir vai nav, vai ne? Covid. Es pat tevi pat biju aizmirsis. Paldies! Paldies! Galvenais, viņš tikai par sevi uztraucās, ne? Nevis par mums. Mums te jāuztraucās. Būtu viņš pateicis, Džeki, zin kā, man ir aizdomas. Možu mēs varam... Es jau tikai tikko arī pats iedomājos. Jā. Kas taču arī bija tur, tajā spēlē. Jā, nu labi, cik tad tev viņi tur kādā attālumā bija? Tā, tas nebija vispār. Mūsējā jau tagad Timo un Arvērs neķer droši vien. Jā. Nē, tas ir viss čotka. Visi ir forši, visi izslimojuši. Viņš ņaukā iet. Visiem kārtībā viss ir. Viss labi visiem, jā? Ai. Labi, okei, okay. Par vārtsargiem. Gaļimovs ir... Ir labāks. Jo vienā brīdī man likās, ka arī tur no viņa nekas nav, bet nu, ir iespēlējies. Sezonas sākumā man likās, kāda arī jēga no jā, viņa ir. Jā, jo Preskarkovs visu laiku taisīja kļūdus, bet Gaļimovs neko nevarēja noķert. Un tagad viņš īsmā spēlē Gaļimovs tā, kā viņš spēlējas ir iepriekš, nu, piemēram, tās pašās sezonās ar Mitišķiem, ka viņš tur vilka to komandu nenormāli tā. Un arī tas pats gads, kad viņi tika play-offos ar Ozoliņu, Gaļimovs jau arī bija vārtos tajā gadā. Un šis atgādina... Tad viņš vēl bija jauns sprauns puika. Nu, cik nu jauns viņš bija? Nu, 6 gadu apakaļ viņš bija. Nu, 26 bija. Tagad 32. Nu, čeks jau ir nekāds vecais. Nu, var baigi vecs jūties tagad. Man nav vēl 32. Nu, bet man nav pat 31. Tas ir tur. Tas ir tur pat ir. Man nav 31. Tas ir tur patās. Nē, nu, tas nav tāds. Ir ļoti tur patās. Tas ir ļoti tur patās. Tas ir tajā galda, jā. Vai ne? Kā teica Oļeks Sorokins, 30 plus ir tieši labākie hokejas gadi, ja tev ir galvā viss. Kārtībā. Žēl, ka mēs nespēlējam hokeju. Nu, lūk, viņš tiešām atgādīja to spēli, ko viņš tad rādīja. Viņš smuki, stabili, bez liekām kustībām. Viņam viss ir kārtībā, viņa spēlē. Un tagad ar šādu vārtsargu, kā Gaļimo, viņš šādu spēlē mierīgi nekādu makindāru. Patiesībā pat mums nevajag, ja viņš šādu spēlē. Te atkal tavs arguments par vecumu. Viņš droši vien nevar novilkt tik daudz spēles pēc kārtas kā iepriekš. Bet nu, viņā ir viss vajadzīgais, lai mēs ar šo vārdsargu varētu arī kaut kādas sērijas uztaisīt. Un ar šādu vārdsargu, okei, okay, pret Jaškinu un Šipačovu varētu būt diezgan smagi, jo viņi jau savā vairākumā tāpatās viss izdarīs. Bet, principā, viņš arī ir vizuāli lielas spēles. Tādas kā Loķenas, tādas kā Maskavas Dinamo. Nu, manā personīgajā tādā drošības skalā par Rīgas Dinamo vārtiem ar Gaļimovu kastē no nulas, kas ir Lazušins, līdz 10, kas ir Biļālavs, šobrīd esmu 7-8 tajā. Rajonā. Nā, tev liekas, ka Timurs bija labākais vārdsargs, kas Dinamo ir bijis? Ar atrāvienu. Visā laikā, kas ir bijis Rīgas Dinamo komandā? No leģionāriem? Labi. No vispār vārdsargiem? Labi, tā kā Rīgas Dinamo vārdsargs. Vārdsargu tops. Tā.
Nezinu, Masaļskis mūs skatās, klausās. Tas ietekmēs atbildi. Nē, mans top 3 būtu Edge, Telkvists un Timurs. Jā, tas ir labs trīnieks. Bet es teiktu, ka Telkvists ir... Telkvists ir... Nē, nu Telkvistam ir visiespaidīgākais CV un... Es nezinu. Bet viņš ir... Bet pasties, teiksim, uz uzvarām. Telkvists vārtos uzvaras krājās. Jučeram bija labāka statistika viņam vajag zaudējumi, bet Telkvists nāk, Telkvists tā ir tā galvenā statistika sailīta. Uzvaras. Un pasties, Gaļīmos ir nopelnījis pamatlaiku uzvaru. Tas šajā gadā bieži negadās. Bieži nav gadījies šajā gadā. Bija 8. septembris, tagad ir novembris. Jā. Labi, par laukums spēlētājiem. Pirmo reizi sezonā, man liekas, bija divas spēles pēc kārtas, ka nevienas izmaiņas nebija sastāvā. Automobīls un kundas. Laukums spēlētājiem, jā. Laukums spēlētājiem. Jā, pirmo reizi. Pirmā reize. Un tas strādā. Tas nostrādāja, bet... Man teiksim, tracina, ka visu laiku maina, visu laiku miksē, visu laiku jūtas, ka tas visu laiku taisa haosu sajūta. Jā. Šīs ir optimāls sastāvs, un tie, kas paliek ārpus sastāvtījiem, tagad bišķi jāsāk domāt ir. Jo, nu, tagad jo, es tev organizāciju. Nu. Kristaps Sotnieks, viņš ir aizvadījis 599 spēles KHL. Vai viņš aizvadījis 600? Vai viņš aizvadījis, nē, es domāju, ka 600 aizvadījis, bet vai viņš aizvadījis 605 spēli KHL Rīgas Dinamo kreklā? Ja godīgi. Nu, protams, ka man godīgi. Man ir bažas, ka tas varētu nenotikt. Pēteram viņš nav īsti patīts. Atceries vasarā sezonas sākumā to visu epopēju ar Sotnieku. Ir viņš jā, nav, viņš būs, jā, viņš jā. Nebūs izņemts no viģikiem ārā, vēl kaut kas tur. Beigās viņš parādās. Man liekas, jau tad nepatīk Pēteram viņš. Un, man liekas, ka joprojām nepatīk. Un, ja mēs paskatāmies ar statistiku, kur mums ir Rīgas Dinamo komandas statistika, tad nu, viņiem te plus mīnus nav tie paši foršākie komandā. Viņš ir nu labi, mīnus. Tur nevienam nav forši plus mīnus. Varam salīdzināt. Varam salīdzināt, vai ne tam pašam Sundam. Piemēram, ir mīnus 5, bet viņš tos 5 nopelnīja vienā spēlē pret traktoru. Pārējās spēles viņam līmenī, vai ne? Un tāds kārtīgs somu griezējs ir, vai ne viens. Man liekas, ka labi, Sočam ar tur ir epizodes, kur viņam nav paveicies. Piemēram, pret automobilis pirmais gols, kas bija pirmajā. Vesels, jā. Pirmajā automobilas spēlē, kur Lasušiņas ielēt kaut kādu vispār gļuku iekšā. Tur ar Soču bija laukumā. Bet tā, kur man palika plus mīnus, kur ir Sotniekam mīnus 8, 8 spēlēs. Mīnus 1, 1 spēlē palielu, vai ne? Morgan Celis mīnus 10, 16 spēlēs. Nu, tad pašam Jākam ir mīnus 5, 8 spēlēs, Vitasekam 5, 9 spēlēs, Sundam mīnus 4, tagad ir 14 spēlēs. Nu, aizsargiem ir starpība. Viņam iedos iespēju, bet viņam, ej, tu noskā, viņam būs. Es nezinu, viņam būs jānospēlē savas karjeras spēles, vienkārši, lai iepatiktos Pēterim. Jā, jo ir tāds sajūta, ka Soči ir tas, kurš varētu. Krist viens no nākamajiem. Jā, nu viņam ir bijuši 9 epizodes, kad viņš bijis laukumā, kad ir ielēts. Dzirdēts arī par Zīli gan tas bija, bet Zīli tagad sev ļoti labi parādīja. Jā, Zīli gols parādīja. Un piespēle un arī tagad uzvarā pret Kunlunu bija labs. Tā kā, nu, viņš savus plusiņus sāk pelnīt, viņam mīnusiņu nav. Kas viņam pēdējās spēlēs, tagad arī bija pēdējās divās spēlēs, viņam bija plus 1 pret Autiku un 0 pret Kunlunu. Nu, viena epizode bija laukumā, kad viņš bija ar mīnusiņu. Bet viņš nospēlēja 20 minūtes, un tas jau ir rādītājs. Tad Džekam iedod 20 minūtes spēlēt, un tas ir rādītājs. Tad ir labs aizsargs, viņu līdz sūta laukumā. Kā domā, vai Jon ir reāli, ka izmet ārā par tiem sūdiem, ko viņš sataisīja? Nu, nemetīs ārā. Viņš ir pārāk liels džokers, lai varētu iemest iekšā vajadzīgās spēlēs kaut kādās. Bet zin kā, tajā pašā laikā vairākums jau strādāja pēdējās spēlēs. Strādāja arī bez viņa, jā, vairākums. Bet labāk turēt tādu majoni, kur tu var iemest, un tas vairākums var atdzīvoties. Man īstenībā Marais patīk. Marais patīk, viņš baigi stabili izskatās. Ļoti mēs vēl tev, cik divas nedēļas atpakaļ bijām, jau viņi gandrīz izmantūra. Jā, jā. Bet viņš jau nespēlēs, nu, mēs viņu nebijām redzējuši. Marais izskatās reāli labi. Marais ir labi. Pārliecinoši labi, čiks, smuki tur spēlē, ļoti forši man patīk Marais. Un vairākumā tie metieni. Ideāli. Ideāls augstums, lai palabūtu, viņš met precīzi un viņš var pats iemest, var iemest tā, lai dārziņš iemet. Viss kārtībā. viņš izskatās ļoti, ļoti labi. Un starp citu vairākums, šīs sezonas vairākums, tas ir stāsts Rīgas Dinamo komandai. Ir vairākums, tagad mums arī bija uzvara pēdējā spēlē, un ir vairākums, mēs varam arī ar Avčiku pacīnīties. Jo pagājušo sezonu, atceries, kāds bija vairākuma?
procents sezonas beigās. Labi, sezonas laikā viņš bija augstāks, bet sezonas beigās procents. Nē, nu es atceros, ka bija te 50 neizmantots hetliskie vairākumi pēc kārtas. Jā, jo tu... es konstanti zaudēju 1 eiro uz kārtas un neizmanto to vairākumu. Cinks nopelnīja diezgan labi. Cinks, jā, tagad... Cinks jau tagad te... Peldās monētās. Jā, jā, bet Rīgas Dinamo pagājušo sezonu bija sezonas beigās 11%. 11. Bija pa sezonas laiku, kur ap 15. Ja tu man būtu līdzis minēt, es būtu minējis 6, 7. Nē, tajā 11. Bija sezonas laikā pie 15, nekā tur nebija. Tagad skaidriskais vairākums. Ar visu to, ka ir vairākas spēles bijušas ar pussastāvu, ar jauniem spēlētājiem vairākumā, ir 21,7%. Tas ir 9. Vairākums līgā. Ar visu to Maskavas Dinamo ir identisks skaitliskais vairākums realizācijas ziņā. Jokerī tam ir tāds pats vairākums. Bet, zin, kā, Ciskā man, ir tāds pats vairākums. Tevi cipē priekšā, tu vari pateikt? Man vienkārši sajūt, ka mēs nu, vidēji mēs krietni mazāk spēlējām skaitliskajā vairākumā nekā Maskavas Dinamo. Grūti tāpēc, ka mums ir mazāk spēļu stipri. Maskavas, ne, labi, redz, Maskavas Dinamo ir 92 vairākumi 24 spēlēs, mums ir 69 19 spēlēs. Līdzīgi. Tie vairākumi skaits beigās sanāk pat savu līdzīgi, man liekas. Plus mīnus, bišķiņ mazāk. Mums ir pa 5 goliem mazāk, bet vienās procents. Mums ir arī pa 4 spēlēm reālām. Aha, lai gan mēs Maskavu jau ar mums dabūju tehnisku uzvaru. tu tici joprojām play-offiem? Ja pasties, Rīgas Dinamo divās spēlēs pēc kārtas dabū punktus. Pēc vienas uzvaras... Bet pie mūsu čomiņiem koeficents tikai aug un aug. Jā? Jā. Tāpēc, ka nāk tuvāk tā robeža, bet punkti nāk mazāk nekā tiem, kas astotajā vietā ir. Pārāk agri ticēt tiem play-offiem pēc vienas uzvaras. Te ir vajadzīga jau sērija ar to, ka tev tās iestrādnes strādā. Mēs redzam iedīgus tam, ka var... No šitās komandas tu paņem atver sastāvu vaļā vecī. Tur ir komanda, nu, teiksim, tā, ka bija spēle ar Sočiem, piemēram. No atver noliet sastāvu, un tur ir viena komanda, kurai jāuzvar, un otra, kurai obligāti jāzaudē. Tur jau nav variantu. Arī ar Nifķi Himiku tu atver vaļā sastāvu, tur Rīgas Dinamo ir jāuzvar, un otriem ir jāzaudē pēc sastāvu. Viss sev it kā ir. Nu, redz, bet mūsu draugs pasta atkal baigi kritizē sastāvu. Tu zini, kāpēc? Man ir ideja. Jā, nu, jā. Pastāsti. Jo viņam bija cita vīzija. Vai ne? Protams, un viņš ir klāts. Starp citu, viņš tur arī vairāk dzīvojās gar komandu. Es pamanīju tagad. Es īstenībā viņu ievēroju tikai pēdējā spēlē. Viņš ir tuvāk. Viņš vienu brīdi, man liekas, nebija. Nu, viņš sākumā nebija, viņa aizsūtīja uzreiz projām. Jā, jā, jā. Tagad viņš atkal ir. Tagad viņš atkal tur ir. Tagad viņš tur atkal ir. Vai ne? Tur dzīve nav viegla. Katru dienu kāds tev elpo pakausī. Nu, tak, es domāju, ka viņam arī nepatīk. Tas... Viņš varētu atnāk pastāstīt, kas viņam nepatīk. Parunāsimies ar viņu. Parunāsimies ar viņu, kas viņam nepatīk. Vai kas patīk? Jā, nu pastīsimies tagad. Nākamās spēles ir nereāli spēcīgi pretinieki. Nu, divas. No nākamajām piecām es teiktu, ka piecās spēlēs 5 punkti ir minimālā programma. Piecās spēlēs 5 punkti. Jā, es skatos uz nākamajām piecām spēlēm. Jo nākamā ir šodien Maskavas Dinamo un Jaroslavas Lokomotīva. Un pēc tam tu gribi no kunluniešiem, sibiriešiem dabūt ārā. Un no sočiem, jā. Jā, ja mēs gribam par kaut ko fantazēt šajā sezonā, tad tā tas ir. Mēs varam vilkt pat tālāk to sēriju, līdz pat Podoļskas Viķezam, ja tie jau mums skatās tiešie konkurenti, ja mēs skatāmies tik tālāk kā pa play-offiem. Klausies spēle ar Sibiru visu laiku bija kalendārā 25. novembrī. Tu domā, kāpēc viņi tik debīli, kad brauc mājās, tad jābrauc atkal projām? Jā. Tā ir kaut kāda pārceltā spēle, viņa vienmēr ir bijusi tur. Nu, it kā nebija jābūt pārceltā, mēs esam visus izspēlējuši viņiem. Ok, labi. Jo man, es vienkārši savā kalendārā, man nebija 25. novembrī ielikts, kad Dinamo ir spēle. Ā, ok, labi. Tagad zināšu, ka 25. novembrī neko citu plānot nevajag. Tā, par laukumu, par uzbrucējiem, Induls iemet. Jēj, bet tu redzēji to Džeku tur ap Čeko. Viņš varēja braukt jebkur, viņš varēja iet jebkur, viņš varēja darīt jebko, viņš tikai nedrīkstēja iet ar garvātiem, viņš ko izdarīja, viņš izdarīja tieši to, ko nedrīkstēja darīt, tas bija tik rēcīgi, jo tajā brīdī, ka... Bet redz, nu Induls tur bija, un viņš arī iebakstīja to ripu vārtos viss kārtībā. Ujā. Tu tur tik cītīgi mēģināji dabūt ārā, ko viņi tur ko ir teikuši, bet redz, viņi bija parunājuši par tavu interviju. Viņi bija parunājušies, jā, viņi zināja. Jā, jā. Lauri, mēs prasīju tāpēc, ka man austiņā pateica, ka tas ir jāpapras. Jā. Es pats nebūtu prasījis okay, vēlreiz, okay. Bet man pateica, lūdzu pajautāt, ok, labi, jūs man maksājat, es varu pajautāt.
5 eiro par šo jautājumu. Cerēsim, ka maisi indulim būs varētu. Nu, jā, jā, jā. Jo tā pēdējā spēle, tā bija arī... Tukšos vārtos, ka viņš vēl neiemet vienu maču iepriekš. Viņam bija epizodijas, bija jā, krājā. Bija, bet cikam viņam beidzot ir epizodes? Viņam pirms tam jau nebija. Pirms tam ir epizodes. Nebija epizodes, skārtība. Ar Lauru viņiem viss sajūtas ir ok. Un tā mājaņa ir laba. Un tas, ko es gribēju teikt par tām mājām, mums ir stabils mājas ar saviem uzdevumiem. Man reāli patīk Zirjāno, Skorco un Grečo mājaņa. Reāli lieli cilvēki salikt visu trīs vienā mājā. Un viņi varētu būt tie, kas šodien iespējams pat spēle varētu sākt. Pretī nāk Pret Šipačovs, nāk Jaškins. Varētu, tur, tur cilvēki jā, ir jāsit. Jā, jā. Tie cilvēki ir jāsit. Un tev ir mājaņa, kas to var izdarīt. Un tie cilvēki var nospēlēt. Viņam ir savu uzdevumu, ko viņi var izdarīt. Ceturtā mājaņa izskatās labi. Pirmās divas arī ir ar saviem uzdevumiem. Vienkārši tas, ka tā, tā komanda beidzot izskatās ar kaut kādu jēgu un domu. Viss tas sastāvs. Un, teiksim, Komareks ir malā, Paršins ir malā. Viņam tagad jāmeklē tās vietas iekšā. Viņi neliks trešajā mājaņā. Trešajā mājaņā citi cilvēki, citām plovā vajadzīgi. Viņiem jālēc kaut kur citur. Vai ceturtajā mājā viņiem vieta nu nav īsti tiem cilvēkiem arī tur vieta. Viņiem jāskatās. Tagad ir beidzot sadalīta tā komanda pa kaut kādā loģiskām pozīcijām. Tas ir labi. Tas ir ļoti labi. El, man liekas, ka ir akurā 30-30-30. Par ko tu runā? Par 30% latviešu, 30% krievu, 30% ziemeļamerikāņu. Beidzot, tas visu, visu laiku gāja tam. Tiešām reāli tā sanāk. Ja pats ies ceturtā mājaņa, arī Dzierkals, Bērziņš, Stoļarovs. Man pirms tam nebūtu ienācis prātā šitos cilvēkus salikt kopā, bet tas, man, jā, tas man izskatījās arī, ok. Dzierim droši vien ceturtā mājaņa nav tas pats labākais, ko viņš dzīvē gribētu darīt, bet divas piespēles viņš te dabūja. Dabūja. Vai ne? Norēdījums turpina. Nu, pret viņu. Pret viņu turpina. Tā mājaņa uztaisīja arī epizodes gan šitajā spēlē, gan iepriekšējā spēlē pret Afķiku, Stoļarovu. Ir kaut kas, ko tu mājaņās mainītu tagad pēdējās? Es patiesībā nē, nu beidzot normāli tiek likts Mičels un Vaits kopā. Viņi tik vienu laiku nebija vispār likt, tas beidzot ir kopā salikts. Lipons viņiem blakus izskatās super. Nu, man liekas ar to savu enerģiju. Labi, Lipons būs tas džeks, kurš droši vien tajā mājā. Zini, labi, tas liekas ir... ārā, liekas iekšā. Tur, vo, tur gan tu var pamēģināt ar to pašu, ko Mārija Kaka liemest iekšā. Tu var kaut kādā brīdī ar to vienu trešo spēlētāju paturēt malā, bet Mičela Vaita tu mierīgi turi tālāk. Ļoti labi. Tev neliekas, ka Lipons ir bišķiņ apdētots Gilis? Vai īsti nē? Kur tieši viņš ir apdeitots? Nu, redz, ja J.C. Lipons iet, viņam gola nav vēl, vai ne? Liponam? Jā. Es, ka nav gan. Bet man vismaz liekas, ka var būt. Colton liekas, ka vairs nebūs. Coltonam pirmā sezonas bija ļoti rezultatīvs. Ja? Ok, Liponam šis arī pirmais gads ir šitajā hokeja līgā. Bet nevarētu būt, ka viņš ir apdētos, bet viņš ir citādāk. To Žuka Džekam divas spēles pēc kārtas izkāvās. Vai ne? Superīgi. Jā. Jā. Ideāli. Džeks var iedot to emociju. Viņš jau no pirmas sezonas pirmās spēles viņš var, var šo izdarīt, ja ir fiziski gatavs. Viņam tur bija tā viena spēle, ko viņš tur lūk. Jo vēl viena lieta, ko mēs arī nezinām. Mēs nezinām, nu, kāda ir tā fiziskā sagatavotība šobrīd. Komanda sāka izskatīties labāk uz ledu, mm-hmm. bet vai viņi ir uz 100%? Mēs bet to nezinām. Pēteris jau teica, ka optimālajā formā, fiziskajā formā komanda šajā sezonā, ticamāk, nebūs nereizi, ņemot vērā kalendāru. Tu jau nevari tagad neko baigi likt iekšā. Nav jau vairs laika kaut ko likt iekšā. Tu tagad vai nu spēlē un ceri vai... Tāds iespējas nebūs. Vai ne, vai nu mēģina un ceri vai kā, vai ne? Tas arī, bet tas arī faktors, jā, ka nu, cik tuvu tiem 100% varētu kaut kādā brīdī būt vai nebūt. Bet katrā ziņā liekas, ka... Nu, tādā ziņā sastāva dziļums ir vēl labāka lieta, lai tu vari operēt ar to sastāvu. Jā, jā, jā. Ja, ja varētu dot brīvdienas. Jo tagad, zin kā, visi nospēlēsies un bez tam būs atkal varbūt kritiens. Straujāks nekā tas būtu normālos apstākļos. Bet kā tev liekas ar šito nu, diezgan plašo sastāvu, kas šobrīd ir... Viņš paliks tik plašs vai viņš tiks cirsts? Bišķi piecirtīs. Bišķi, bet nebūs bet tā, ka... Bišķīt, es domāju, ka jā, jo... Nu, redz, viss ir atkarīgs tagad no šīm tuvākajām spēlēm. Ja ceļ kaut kādas uzvaras, ja ir kaut kādas... Tad viss būs priecīgi. Un tad arī, tad arī paturēs. Ja zāģēs tālāk, nu tad fig metam ārā, pēc kā viņi visi ir vajadzīgi. Es biju bišķiņ pārsteigts, ka Lazušiņas tikai vakar, man liekas, oficiāli tik atbrīvots. Mēs jau pirms nedēļas viņu atbrīvojām. Jā, man liekas, ka arī Dinamo to izdarīja. Varbūt viņu oficiāli atbrīvoja tikai tagad. Varbūt, ka viņi paties paņēma savas mantas un ej prom no šeit.
Tā kā ģirta Mangipāna, mēs dzirdējām, kā viņam parasti ir bijis uz soliņu, kad ne. Vajag nosēdināt kādu spēlētāju, kā viņš saka. Viņš pagriezās aizsargu treneri un pateica, nekāds kaut kāds sūdi savārīs laukā, viņš pateica, nosēdīju malā, lai es viņu vairs neredzētu. Nekad! Tas tā frāze, nekad, ka tu saproti. Šis ir pa īstam, šis ir pa īstam. Šito džeku tagad aizvots pa visam. Ā, klausies, tu dzirdēji par tie, par atkal bija skaitliskā sastāva pārkāpums? Ja, es nevaru. Kas tas ir pa sviestu? Nu, vienkārši kaut kāds nonsens. Ne, kā es sapratu? Es iespējams kļūtos, bet man liekas, ka es pareizi sapratu. Tātad, nu, tur ir arī... Tā ir tagad pret Kunlu un pēdējā spēlē. Jā, ņemsim okay. to spēli. Tātad, nu, tur, tad, kad tiek attaisīts durtiņas, tad hokejistam jālac ārā. Un durtiņas attais tehniskie darbinieki. Nu, nu var arī tehniskais tā, personāls. Un, ja es pareizi sapratu, nu, tagad pēdējais norādījums tieši tāpēc arī bija, ka nelaikā durvis tika atrauts vaļā. Labi, bet tev brauc tramvajs, atvarās durvis, tie var nekāps ārāk, viņš nav apstājies. Nē, nu kā, ja tu sēdi, tev ir pateikt, tik līdz durvis vaļā, tu lido ārā. Ja durvis attaisās, tu izlido ārā. Bet, tā, bet tas ir... nē, tas, ko es gribēju teikt, es, ja es pareizi sapratu, tiek runāts, ka sākšot, ja vēl durvis tiks nelaikā atrauts vaļā, būs jāpiķo. Mums vienkārši neaiztieciet tās durvis. Nē, nu kā tā ir sistēma. Tas nu, tas sistēma, ir, bet viņa nestrādā. Nē, tas organismus bišķiņu buksē, nevar nepiekrist, jo man liekas, tik daudz skaitliskā sastāva pārkāpuma nekad nav bijuši. Līderi. Vidēji spēlē līderi. Tie skaidriskajā sastāvā pārkāpumi kaut kas tāds. Un galvenais, ka viņi visi ir, ne, nu beigās tas savsais atlikums ir tāds, ka viņi visi ir skaidriskajā sastāvā pārkāpumi. Tu paņem koplānu un tu redzi. Citu kasjaku dēļ sanākuši. Nu, tā kā ir dažādi tie kasjaki bijuši, kāpēc ir. It kā tā jau problēmas nepietrūka, lai šito te nevar atrisināt. Nu, vienkārši kosmos kaut kāds. Absolūts. Tā būtu, piemēram, laba līnija, nu tur... Četrās spēlēs over under 0,5 skaitliskā sastāva pārkāpuma. Šo var ieteikt, Cik būs četrās spēlēs skaitliskā sastāva pārkāpuma? Šo noteikti, šito noteikti vajag uzraut vaļā. Jo pagaidām liekas, ka tas nav līdz galam atrisināts vēl. Fei, Sofija īpašā. Mēs piezvanīsim čomiņiem no BC. Jā, parunāsim ar viņiem.